No jauna uzbūvētajās Smiltenes vidusskolas dienesta viesnīcā cilvēkiem ar kustību traucējumiem pieejams tikai pirmais stāvs. Tiesības sargs vērsies vairākās Latvijas atbildīgajās iestādēs, taču pēc tam, kad saņemtas atbildes pārkāpumu nav, Tiesības sarga birojs iesniedz sūdzību Eiropas komisijā. Vairāk skaidro Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Smiltenē jaunas būvētā vidusskolas dienesta viesnīcā cilvēki ar kustību traucējumiem augstāk par pirmo stāvu netiek. Tā ir diskriminācija un cilvēktiesību pārkāpums, uzskata tiesības sargs par to informējot savā vēstulē Eiropas komisijai. Skolas vidē skolēniem šiem līdzdalības principiem jābūt iedzīvinātiem gan kultūras dzīvē, gan atpūtas laikā pavadot brīvo laiku, gan arī sporta aktivitātēs. Pamatā šeit ir pārkāpta cieņpilna attieksme pret cilvēku. Ikvienam ir jānodrošina iespēja veidot attiecības un uzturēt kontaktus ar tiem, ar kuriem vēlas pats. Normatīvi paredz, ka publiskajās ēkās cilvēkiem ar kustību traucējumiem jābūt nodrošinātai vidas pieejamībai visā ēkā. Uz šo aspektu Tiesības sarga birojs norādīja arī vairākām atbildīgajām ministrijām, taču Ekonomikas ministrijā norāda, ka vidas pieejamība ar visiem ēkas pakalpojumiem ir nodrošināta ēkas pirmajā stāvā, līdz ar to tiesības nav pārkāptas. Tā uzskata arī Smiltenes novada pašvaldībā. Risinājums ir pavisam vienkārši. Šī ir atpūtas telpa, kur mēs šobrīd atrodamies, un īstenībā viesiem mēs pat, es negribu teikt, neļaujam, bet neiesakām, ka viņiem būtu jānokļūst istabiņās, kur ir tikai dzīvojamās istabiņas, un tas ir tīri tādas epidemioloģiskās drošības dēļ. Tā kā atbildes no Latvijas iestādēm bija negatīvas, tiesības sargs nolēma svērsties Eiropas komisijā. Smiltenes jaunā vidusskolas dienesta viesnīca eksploatācijā nodota 2020. Gadā. Visa kompleksa, ieskaitot sporta stadiona un papildus infrastruktūras būvniecība, izmaksāja 5 miljoniem eiro. No tiem trešā daļa ir Eiropas fondu līdzfinansējums. Pašvaldībā uzsver, ka izbūvējot liftu, projekta izmaksas krietni sadārdzinātos. Ja mēs pielāgotu visu ēku cilvēkiem ar kustību traucējumiem, attiecīgi būtu sadārdzināts projekts, vairāk nepieciešama būtu apbūves platība, ko šeit arī samērā grūti bija realizēt. Tāpat primāri tika domāts arī par drošu evakuāciju nelaimes gadījumā. Citādi cilvēkiem ratiņkrēslā būtu grūtības evakuēties no ēkas augšējiem stāviem, ja tur būtu lifts, kas iespējams varētu nedarboties. Pašvaldībā arī teica, ka konsultējušies ar invalīdu biedrību Sustento un centušies ēkas pirmo stāvu maksimāli pielāgot. Sustento savā atzinumā norādīja, ka pārbūves otrajā kārtā tad būtu iekļaujama šī lifta izbūve. Bet, protams, mums ir paralēli jādomā par šiem drošības aspektiem, par ugunsdrošību, jo izbūvējot tikai liftu, mēs varam nonākt citās nepatikšanās, kad neizpildīsim šīs ugunsdrošības prasības. Lai arī dienesta viesnīcā šobrīd nav neviens iemītnieks ratiņkrēslā, invalīdu biedrībā uzskata, ka cilvēktiesības ir pārkāptas. Diemžēl nokavēts ir tas, ka netika izmantotas universālā dizaina iespējas, kas jau paredz ļoti daudz, paredz pilnībā visu, kā viņš jāprojektē, kā ir šīs izmaiņas jāizdara. Tikmēr pašvaldībā min, ka lifta izbūve joprojām ir plānos, un tā izmaksas lēšamas ap 150 tūkstošiem eiro. Pagaidām citus risinājumus pašvaldība nemin. Gadījumi, kad tiesības sargs vēršas Eiropas komisijā, ir ļoti reti. Tas notiek tad, ja nav atsaucības no Latvijas atbildīgo institūciju puses. Diāna Aboltiņa, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.